Iepriekšējās vēlēšanās saskaņas saraksts tika pie divām vietām Eiropas parlamentā, bet Latvijas Krievu Savienība pie vienas. Šoreiz par tām pašām balsīm cīnījās gan saskaņa, gan centra partija, par kuru aizbilda Tatjana Ždanoka, kas pati nedrīkst kandidēt, un šai rindā ir arī Latvija pirmajā vietā suverēnā vara un stabilitāte. Neilgi pirms vēlēšanām izskanēja arī aicinājumi nebalsot par acīmredzot sīvākajiem konkurentiem. Es šodien esmu atbraucis pateikt, lai Latgale nebalsotu par Roslikovu, par Ušakovu, jo viņi būs opozīcijā. Es tagad par parlamenta vēlēšanām, jo Krievu tīri krieviskās partijas nebūs pie varas. Un nebalsot par Šlesaru, viņš pat nav kandidāts. Es teikšu, ka tas ir absolūta bezkaunība no Ainara puses. Mēs tikko ar viņu runājam, viņš man roku ir paspiedis. Jā. Neoficiālas aplēses rāda, ka šīs spektra politiskās partijas tagad vēlēšanās varētu būt ieguvušas par vienu balsi mazāk un visticamāk pa vienam mandātam Eiroparlamentā tiks saskaņai un Latvija pirmajā vietā. Pēdējie partiju reitingi pirms vēlēšanām liecināja, ka uz 5% robežas balansēja stabilitātei, bet aptuveni 3% atbalsts bija suverēnajai varai ar Juliju Stepaņenko priekšgalā. Šoreiz krieviski runājuši partiju puse ir bijusi milzīga cīņa. Es domāju, ka sīvākais konkurents šoreiz ir viennozīmīgi saskaņā, jo Nīla Ušakova, tas saucamais brands, viņš joprojām eksistē, viņš joprojām ir stiprs starp vēlētājiem, tāpēc es domāju, ka mēs tikai ar viņiem arī bijām tādos nopietnos sanciņšos, tā teikt. Saskaņas līderis vaicāts par konkurentiem norāda, ka lielākoties tie ir cilvēki, kuri ir bijuši iepriekš saskaņā. Mēs esam ļoti aktīvi, maksimāli aktīvi strādājuši ar saviem vēlētājiem, ar cilvēkiem, kas par mums vēsturiski balsojam. Esam izbraukājuši vietas, kur politiķi no jebkāda politiska spēka nav bijuši gadiem ilgi. Mēs esam mēģinājuši izdarīt visu, lai to aktivitāti paaugstinātu. Es domāju, ka pateicoties mūsu darbam, mēs redzam šos rezultātus, kas nav spīdoši, bet mana pārliecība, ka varētu būt vēl nesalīdzināmi švakāk. Aktīvi klātienē pie vēlētājiem brauc arī Latvija pirmajā vietā līderis Vils Krištapāns un šīs partijas vadītājs Ainārs Šlesers. Viņš neslēp, ka savu vēlētāju meklē tur, kur ir krieviski runājoši un varā vīlušies cilvēki. Piemēram, Latgalē mēs tikko bijām, tur ir Dito un Rūpnīcā, mēs bijām, soc tīklos jūs varat redzēt, vienā vācu uzņēmumā mēs bijām, tikāmies arī ar vēlētājiem. Mēs bijām arī vairāko šūšanas cehos gan Latgalē, gan Kurzemē, piemēram, kuģu remonta rūpnīcā Liepājā mēs tikāmies, ar ostas pārstāvjiem tikāmies. Tā kā tikšanās ir bijuši dažādās auditorijās. Neilgi pirms vēlēšanām Latvija pirmajā vietā apliecināja arī ciešāk draudzību ar partiju, ko pēc izslēgšanas no saskaņas izveidoja bijušais Rēzeknes mērs Aleksandrs Bartaševičs. Un arī tas iespējams devis rezultātu. Neoficiāli dati liecina, ka Rēzeknē no visiem sarakstiem Latvija pirmajā vietā varētu būt visvairāk balsu. Inga Šņore, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.